Ir pagājuši 20 gadi, kopš modāmies brīvībai, apzinoties, ka sen lolotais sapnis nokļūs par īstenību. Tagad varam vērtēt pārdzīvoto, cerēto, iegūto un arī sevi šajā atmodas laika gaismā. Kādi esam kļuvuši? Un vai cerība, kas toreiz tik cieši visus vienoja, vēl joprojām mūsos dzīvo? Atceroties šo atmodas laiku, piesojamies pie Lidijas Lasmanas Doroņinas, kur par loloto Latvijas brīvības sapni samaksāja ar 14 komunistu lēģeros pavadītiem gadiem. Un te Lidijas mājās tiekamies arī ar kino dokumentālistu režisoru Zigurdu Vidiņu. Viņa filma par Lidiju gaismas ceļā daudz pasaka ne tikai par filmas galveno varoni, bet arī par cilvēka spēju vai arī nespēju būt patiesam. Gadi ir pagājuši kopš barikādēm Rīgā, bet katrs šīs barikādes cēla arī pirms tam. Varētu sacīt, ka katram, kurš par savu tēvzemi domāja, bija savas barikādes, vai nu sirdī celtas, un ne jau tikai 91. Gadā, arī daudz agrāk, jo tas sapnis par brīvību un par Latviju jau katram sirdī dzīvoja, un Lidija arī jums tā bija. Jā, nu, protams, un es domāju, ka bez tās sapņa sirdī jau tās barikādes nemaz nebūtu varējušas notikt. Visa tauta ceļās kājās, nevis tur 3-4. Tauta cēlās, jā, un visa tauta kopā cēlās. Daudz lielāk varbūt varonība prasīja celties pa vienam, jo bija laiks, kad cēlās atsevišķi cilvēki, un tā tas bija. Kad Čehoslovākijā iebruka tanki, arī Latvijā atradās cilvēki, kas uzdrošinājās pret to protestēt. Bija cilvēki, kas cēlās pa vienam, un manuprāt, tas prasīja daudz lielāku drosmi, un arī jūs uz to izgājāt, atļauties celties pa vienam. Es nezinu, tas vienkārši tā notika. Tur es nevarētu teikt, kad es jutu tur kaut kādu milzīgu drosmu un nu, man jāiet karot. Nu es sitīšu tos varenos, vai ne? Tas būtu smieklīgi, tā tas nekad nav bijis. Bet princips paliek, princips. Ir nepārkāpjami principi. Nu, ir tā dzimtenes ideja, mīlestība pret patiesību, Dievam ticu, tad es nevaru pieņemt tad vēlnu likumus, ja es Dievam ticu. Nu, jāsaka tā vienkārši un saprota. Jums tēvs kādreiz bija teicis, ka vispirms jāmīl Dievs, tad tēvzem un tad ģimene. Jā, tēvs to daudzreiz atkārtoja. Pats galvenais ir Dievs. 83. Gadā, kad jūs apcietināja, nu jau trešo reizi, tad jūs kādā sarunā sacījāt, ka tad jūs piedzīvojāt tā kā zvaigžņu stundu ar Dievu, un nekad viņš jums nebija šķitis tik tuvs kā toreiz. Jā, tā bija. Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dievs mūs audzina. Viņš mums vienkārši dod tādas stundas. Jo, nu, bija tā, ka mani arestēju, un es nedomāju, ka mani paturēs, jo nebija nekāda iemesla, man neko mājā kratīšanā neatrad. Un tie sakari, kas man bija ar Pauli Kļaviņu, tanī laikā viņš man bija uzrakstījis vēstuli mikrofilmā. Nu, nevarēja jau sarakstīties vienkārši, neko nevarēja uzrakstīt. Un nu, šeit attīstīja un izlasīja to vēstuli. Bet viņa to filmiņu nepaņēma. Es viņu iemetu sisniņu mājiņā pie savas mājas. Tāds nu viltīgs prieks man par to ir palicis. Un nu, tāpēc es arī domāju, ka nav viņiem iemeslu mani paturēt tur, bet viņi bija lēmuši citādāk. Un es nepaņēmu līdzi Bībeli. Un nemitīgi tā, tas čekas izsmieklus visapkārt, tā mūžīgā novērošana caur to durvi atstiņu. Un tu nav kur noslēpties, apsits galvu gultā. Un
un sarunājos ar Dievu tā pavisam intīmi. Un, nu, žēlojos viņam, ka man nav tagad, pat es biju tā intensīvi iesākusi studēt Dievu vārdu, un atvērās tās barotavas durtiņas un piedāvā grāmatas no bibliotekas, bet es jau biju izlasījusi visu to viņa bibliotekas saturu vairāk kārt. Bet es skatos tajā sarakstā, ir jaunas grāmatas, tur bija Buņina stāsts, kas agrāk nebija. Un Tolstoja augšā un celšanās, tajā grāmatā ir nu, pusi no Marka evaņģēlī, no Mateja evaņģēlī. Kāds man prieks bija. Dievam ir nekas nav neiespējami, vai ne? Tas vēl nebija vienīgais ir, es jau esmu stāstījusi par mirkļiem arī cietumā, kas ir bijuši pārmērīgi smagi tajās kriminālajās kamerās, briesmīgi. Bet Dievs man vienmēr no turienes ir izvedis, kaut vai sapni dodams kā cerību. Tas bija tas sapnis, kurā jā, jūs redzējāt, jā, ka jūs ejat pa tādu filmā. Gaišu ceļu? Jā, filmā tas ir. To es Zigur tā stāstīju. Man tā sacelšanās vairāk varbūt ir bijusi tieši pret ļaunumu, ne tikai pret valsts sistēmu. Ja jau viņa cīnītos pret ļaunumu, tad es būtu kopā ar viņu. Nu, protams, tā sistēma bija aplama manās acīs. Es vadījos varbūt vairāk no tā, ka Dievam vairāk jāklaus kā cilvēkam. Un tur bija tā robeža, kur sākās mana pretošanās. Un ja es kaut kur sastapos, redzēju kaut kur, nu, kur daži cilvēki dara kaut ko labu, kaut ko teicam, kaut ko atbalstam, tad tur es labprāt pieslējos. Kā, piemēram, gaismas akcijai, par kur man arestēja. 6. janvārī man arestēja, tātad 8 mēnešu čeka gatavoja šo lietu, kurā man piesprieda 5 gadi lēģera un 3 gadi izsūtījuma. Un tie drausmīgie lama vārdi un kaušanās un tas lizbietas un viss šīs nekrietnības un viss tas, kas savākt, uz ielas, tas, kas priekšniecībai dūrās acīs to toreiz visu bāzi cietumā. Viss tas man visapkārt kā viens čūsku kamols, kā viens melns mutuls. Un tad man patiešām bija tāda nu, izmisuma lūkšana. Izved man, ak, Dievs, izved man no šejienes, lai man dvēseli nenomelne. Pilnīgi melna. Tas bija šausmīgs mirklis. Un tanī naktī es redzēju sapni, kad es brienu pa tādiem drausmīgiem dubļiem. Un pēkšņi pagriežās tas dubļainais ceļš tādā mežā. Un man tik labi bija pamostoties. Un tur tāds skaists celiņš, saulains un saus. Un es uzēju uz to, man pat kājas vairs nav dubļainas nekas. Un tā viegli es eju pa to ceļu. Es pamodos no tā sapņa un domāju, kaut kas notiks labs. Man izsauc no rīta uz etapu un man aizved uz to Mordoviju. Un man tur sagaidīja tās 10 manas brīnišķīgās biedrenes. Un mēs visus tur cerējām tikai uz Dievu. Jo mums nebija absolūti nekādas ticības, ka mēs iznāksim no turienes. Nekādas. Es gribēju vaicāt Zigurdam, kā jūs atradāt Lidiju? Un patiesībā jūs jau arī bijāt viens no tiem, kas cēlās vēl pirms barikādēm. Jo ne jau velti, gan filma par Aglonu, kas jau vēl bija pirms atmodas laiks. Ar Aglonas filmu arī sākās, faktiski, tā pretestība, tāda reāla. Jo es toreiz uz čeku biju izsaukts, ja? Tur bija kāda 5 stundas gara saruna čekā, ja? Tieši par šo te filmu, jo man pārmeta to,
ka es vārdu sakot, taisot šo filmu, lai gan es nebiju vienīgais autors, ja, bet nes kāpēc man uz čeku izsauc. Ja. Un ka es, vārdu sakot, izplatot nepareizu informāciju par padomju varu, ja, un nu, burtis tādā visā garā, ja, un rādzīt tādu kaudzi. Ar vēstulēm cilvēki raksta, ja, par to tādu visu. Un tad, tā bija tāda ļoti gara saruna, ja, un pazemojoša, ja, daudzos gadījumos tāda bija. Un tagad es izgāju no tās mājas ārā, tad man tas reālais bija. Jo, nu, pirms tam man tas nebija tik izteikti, ja, bet tad man bija tas, kad es pie sevis noņēmos, ka šai te varai, tam, kas te ir apkārt, es sākšu pretoties ar visiem iespējamiem līdzekļiem. Ja. Tas notika tieši pēc sarunas čekas mājā, ja. Varētu teikt. Un, ja tā, tas bija gan agrāk, pirms es iepazinos ar Lidiju, ja, pirms sākās atmodas laiks viss. Ja. Bet tas bija tas sākums, jā. Un es jau biju sācis filmēt atmiņu stāstus par izsūtījumiem. Es jau biju uzfilmējis, bija tāda skolotāja Elza Rūķīte, kura ir Māras Rankas radiniece faktiski. Ja, un mēs bijām ģimenes draugi ar Induļa Rankas ģimeni. Un es jau viņu biju uzfilmējis, viņa stāstīja par ziemeļiem, ja, kā viņai tur gājis. Un kā viņa faktiski ir izglābis viens cilvēks, viņa ir zivju mucā izvesta no salas, jo tur bijis tā ir, ka rudenī pa ziemu aizved cilvēkus uz to salu, viņi visu ziemu strādā, ķer zivis liek un tad nāk pavasāra pali un tos salu noskalo visus cilvēkus. Un atkal ieved nākošo cilvēks un tas atkal tā notiek, tas tā turpinās, ja? Bet viņi no turienes bija glābsies. Un, nu, tad Lidija bija no cietuma iznākusi, un tad mēs tikāmies ar Lidiju, ar Broņislavu Mārtuževu toreiz, jā, Jāni Roškalnu, un tad tā bija tā pirmā filma, daži stāsti bez epiloga, kuru es sāku rādīt. Jā, tas bija tas sākums. Kā tu uzzināji, kur es dzīvoju? Tas ir ļoti labs jautājums, vai, beidzot. Atklāti sakot, es pat nepateikšu, es nezinu. Kā tas bija? Pēkšņi viņi ieradās. Čekisti mans citi jumti mājai vēl filmā ir dzirdami pie Klaudija. Nu, un tad nāca tas atmodas laiks, 91. Gads, kas bija īpašs laiks, jo beidzot tā visa ilgošanās un cerības un viss, tas tiešām visai tautai izlaužās uz āru. Es esmu pateicīgs Dievam, ka manā dzīvē tas notika, un kas to piedzīvoju, un kas tad piedalījos, un daudzos tajos asiņainos notikumos es biju klāt, jā. Arī Bastaikalnā? Bastaikalnā, jā, jo Andrus jau bija nošauts, Gvido nāvīgi ievainoja pēc tam, un es Gvido vilku ārā no Bastaikalna, jā. Tā kā mēs ar Gvido līdz pēdējām brīdim bijām kopā, jā. Jo nezināju jau, ka viņam tas ievainojums ir nāvīgs, jā. Bet te ir viena interesanta lieta, jā, ka pēc viņas notikumiem mēs pirms tam bijām tikušies ar Juru Podnieku. Mēs bijām izanalizējuši to, kas notika Baku, kas notika Tbilisī. Kas viņā notika, Juris bija klāt, viņi kopā ar Sašu Demčenko to filmēja visu. Ka bija tā doma, ka viņiem nav kur atkāpties, jā. Ka Latvijā būs vēl nežēlīgākā Viļņā. Un tāpēc arī tos cilvēkus, ko es intervēju, man bija pilnīga pārliecība, ka, nu, daudzi no viņiem nebūs dzīvi vairs. Un pašam tas arī ļoti interesanti. Man bija tā sajūta, es nezinu, kur un kā, ka mani nošaus barikāžu laikā. Es uzrakstīju vēstuli bērniem, ja, par to, kad, nu, pēc tam, ka es esmu nošauts, ja, lai mani dzimtas kapos apglabā un to visu, ja. Tā kā man bija pilnīgi, man jautā bieži vien, nu, vai nebija bailes, vai kur, vai kā, nē, es saku, tai robežai bija pāri, ja. Un tad, kad mēs Bastaikalnā bijām, kad gulējām, ka Gvido pateica, ka, nu, Zīgi man trāpīja, es saku, kur, ko darīsim. Es saku, varbūt, ka es skrienu pēc ārstiem, pēc kādas medicīnas māsas, viņš teica, nē, viņš saka, mēģinām tikt ārā no šejienes, jo nezināju jau, kas tālāk, kā tas risināsies, kas tālāk notiks, ja.
Un tad es vidū vilku ārā. Mēs aiz tā, tāda akmens mūrīša Basteikalnā rāpāmies uz augšu, jo likās, ka tas mūrīs kaut kā no lodēm aizsargā. Un tad gan man bija, un man kamera visu laiku strādāja. Un man kolēģi jautājuši, kā tu tā nejauši jau tā kamera strādāja, vai kur? Un tad es teicu, zini, es gaidīju to nākošo kārtu. Ka būs nākošā kārta, un tad mēs abi divi te paliksim, jā. Un tāpēc tā kamera ieslēdzes, pavēlku Gvido, paliek kameru uz priekšu, ja tā kamera visu laiku strādā un griežās, jā. Man klāti nākuši ļoti daudz fakti. Mēs esam mēģinājuši restaurēt laikus Basteikalnā, kas kur, kurā brīdī notika, jā. Un tur, tā, skatoties materiālu savu, tur tik ļoti daudz dažādas dīvainības, jā. Ka man nāk Aleksandrs Pietjegorska tas teiciens, ja, ko viņš kādreiz ir teicis, ka nav jau būtiskais fakti, ja, bet ka visbūtiskākais ir faktu sakritības. Ja. Un šeit ir tik ļoti daudz dažādu sakritību, pie kurām es tagad pamazām nonāku. Ja. Kad varbūt arī tajā filmas finālā tas varētu būt interesanti skatītājiem. Jo tāpēc es saku, es arī es bieži vien, kad ir kaut kādi grūti brīži, kaut kādas problēmas, es Basteikalnā izēju cauri, jā. Nu, tur guļ mani draugi, jā, faktiski, tur viņi tika nogalināti, jā. Un man, es vienmēr uzdotu to jautājumu, kāpēc tas tā notika, kāpēc nošāvu viņus un kāpēc mani nenošāvu, jā, jo es biju gatavs, kaut kā sajūt, ka mani nošāvs, jā. Bet blakus man bija video, jā, nu viņi tā loda trāpīja, man tā loda netrāpīja, jā. Un tas acīm redzot tāpat kā karā ir. Jo, ziniet, tā sajūta, ja, es taisīju filmas par Kurzemes cietoksni, ja, intervējis gan latviešu leģionārus, gan sarkanos strēlniekus, kas stāvēja frontes abās pusēs viens otram pretī, speciāli tika nolikti pretī, lai viens otru nogalina, ja. Un es toreiz nesapratu, bet tagad saprotiet tā sajūta, kad es filmēju, ka Roberts Mūrnieks bija sašauts galvā ievest reanimācijā. Un toreiz dakteri zvanīja, ka Mūrnieks ir miris, lai brauc filmēt, jo mums tur bija vienošanās, jā, kad mēs sekojām līdz, kas notiks slimnicās, ja ievedīs nošautos, ja ievedīs ievainotos. Un saprotiet tā sajūta, kad viņu izstūma no reanimācijas, viņš bija miris, jā. Un no tā šautās brūces vēl izteks siltas asinis, un tur savec uz grīdas apakšā. Jūs saprotiet, tajā brīdī pēkšņi kaut kas notiek. Tevī, ja? Es esmu filmējis operācijas draugiem un viss, bet tā ir pilnīgi cita lieta, cita sajūta. Ja? Un tad jau pēc tam ar Gvido, ja, tur tās asinis un viss, saprotiet, cilvēks, nu, kā lai saka, tas ir tāds, kas paliek uz visu mūžu. Ja? Un tāpēc arī man tagad šodien strādājot pie šīs filmas un darot visas lietas, saprotiet, šo te asiņu priekšā, es nedrīkstu melot, es nedrīkstu būt nepatiesi, saprotiet. Tas ir tas, kas pēc šiem notikumiem manā dzīvē mani pārveic faktiski arī daudzējādā ziņā. Nākiet palīgā Gvidas ievainots! Kurā? Kārtībā! Dievs! Zātru! Reci zātru! Evo mašīs! Vēl! Ātrē! Reci ātrē tā ir galdu! Vārši! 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 Gribi, es tev braucu līdzi. Viņam šāviem rūtas sēnos ir. Pa. Bet tur ieliek šitais te. Kas? Sistēma. Tā. Uzlīmēt lieku plastu paņem. Labi, pajautāšu uz kurien iet. Ko lūdzu? Tūlītās iedos, tūlīt ir. Ir tas paņem, jā, ja tu nebesi, da? Es te četri uz kurien iet šauta brūta krūša kurvī. Zvaniet uz pirmā slimnīca obzāle, lai sagaida. Tikai tu esi. Gvido,
cilvēki tikai spēks. Gvido, attaist, lūdzu. Nu, attaist, tā. Paskatāties, lūdzu, ja? Nu, vidi. Nu, lūdzu. Kā jums taisni? Tur esi, es būtu labi. Kā jums taisni? Tur esi. Kā jums taisni? Nu, labi, ļaujies atrauc tagad, ja? Viņam jāatrauc tagad. Jā, jā. Nu, jā. Tagad ir jāatrauc. To redzējāt pats savām acīm, bet arī tie, kas nav redzējuši, vai patiesībā viņiem nebūtu jāturās pie šīs pašas sajūtas? Vai tad nav tomēr tā, ka par šo visu ir ļoti dārgi maksāts? Bet laikam mēs tā kā aizmirsuši to esam, spriežot pēc visiem veikaliem, kas ir bijuši Latvijā pa šiem 20 gadiem, un Andelēm, un visa pārējā, bet mēs taču visi tur bijām tomēr kopā. Un viņi ir samaksājuši to savu cenu. Nu, tā tas ir. Jā, viņi ir samaksājuši, un viņi var būt, es domāju, var laimīgi. Jo valsts nevar piedzimt, un to ir daudz teikuši to. Kārls Kalbe rakstījis par pirmo Latviju, ka valsts un neatkarība bez asinīm nevar dzimt. Un viņi bija upuri. Jo kas gan mēs bijām par tiem krievu tankiem, kas brauc cauri mūsu Rīgai? Bet mēs tur skrējām un lūdzām, un mēs bijām daudz cietuši, un bija tas mirklis, kā Dievs apžēlojās par mums, un paldies Viņam par to. Mūsu dienas ir mūsu cirkstenes, kuras uz plaiksni mirkli pirms dzīst. Tikai pirksti, kā likteņa švirksti, mūsu plaukstām liek iedegt. Bet tas guvums vien lūpu valgums vēš to aprau neapstājies. Vien tulība ir mūsu auga, vien tulība. Div tulība, kad pret